Kripto tirgus pēc manas pieredzes ir līdzīgi kā runāt nu, par reliģiju vai par politiku. Jo, kad sāc par šīm tēmām runāt, cilvēki tā ļoti polarizējas divos grāvjos un pamēģina tikai kaut ko pateikt, un tev kāds no viena vai otra gala metīsies kā traks virsū. Bet īsumā man tā filozofija ir tāda, ka ieguldīšana pēc būtības nav veids, kā cilvēks no nulles var ātri kļūt bagāts. Tā vietā ieguldīšana ir rīks, kas aizsargā tev naudu pret inflāciju un pavēro to laika gaitā. Un, man liekas, ja cilvēki sāk skatīties, vai vispār amatieru ieguldītāji, kad viņi sāk skatīties uz akciju tirgu vai uz kripto tirgu, tad, teiksim, pirmā lieta, kas nāk prātā, ir kaut kāda ātras peļņas iespēja. Bet, ja tu skaties uz akciju vai uz jebkādu ieguldījumu ar šādu skatu, tad tas viss pasākums ir ļoti ātri, sāk palikt ļoti riskants un ļoti bīstams. Jā, nu, loģiski mēs pagājušajā gadā to arī ļoti labi varējām redzēt, vēl nebija pienācis sliktākais brīdis kripto, nu, Bitcoin vērtībā, tātad attiecīgi, un jau visi kripto trakeri un tie, kas nu, seko līdz tam, kas notiek, lielie dati liecināja, ka vairāk kā puse investoru jau bija zem ūdens pagājušajā gadā, jo nu, loģiski pirms tam bija ļoti augstas cenas, un pagājušajā gadā tas nokritās pa 5 reizēm. Ja investēja kaut kādos slidenākos kripto projektos, tad 99% zaudējumi nu, bija. Viskas varēja.